Ziemassvētkos neatņemama sastāvdaļa ir Ziemassvētku eglīte. Daži pēc tās dodas uz mežu, citi izvēlas mākslīgo eglīti no veikala vai iegādājas to no tirgotājiem. Ģimenes uzņēmums Sandins Zeme Valmieras novadā jau 13 gadus nodarbojas ar Ziemassvētku eglīšu audzēšanu un tirdzniecību. Kopā mums vispār ir ap 60 hektāriem tās eglis, un kopā skaitā mums viņas ir 400 tūkstoši eglis. Protams, mēs nekad dzīvē nedomājam, ka mēs viņas visas varam pārdot, jo kaut ko mums atņem daba, kaut ko mums palīdz dzīvnieki, bet tā nu mēs ar viņām arī cīnamies un darbojamies un lolojam viņas visu cauru gadu, lai tās divas, trīs nedēļas gadā tiem cilvēkiem rastu prieku no viņām. Eglīšu audzētavā atrodas visu vecumu eglītes, sākot no 2 gadu vecuma līdz pat 7. 8 cilvēku komanda ik gadu rūpējas par to, lai radītu prieku ik vienam svētku laikā. Man ir lieliska komanda, kas pucē un strādā ar tām eglēm visu cauru gadu, cīnoties ar dažādiem darbiem, ar formēšanām, ar galotņu griešanām, ar vainagu veidošanām. Katru gadu Valmieras novada uzņēmuma Sandins Zeme audzētās eglītes dod Ziemassvētku sajūtu arī daudz viet citur pasaulē. Aptuveni 30 tūkstoši eglīšu tiek eksportēts uz tādām valstīm kā Zviedrija un Dānija. Ja mēs skatāmies no kopējā apjoma, tad vairāk kā 70% mums aizbrauc prom uz Skandināviju, un tikai atlikušie 30% mums paliek Latvijā. Egļa audzēšana ir garš un sarežģīts process. Pavasarī notiek stādīšana un formu veidošana jau izaugušajām eglēm, vasarā tiek veikta zāles kopšana, lai novērstu to iejaukšanu zemē, un rudenī lauki tiek marķēti klientiem. Mēs viņus stādam ar traktoru un speciāli stādāmo mašīnu. Šobrīd ir egļu novākšanas laiks, un tad vadoties no laika apstākļiem, mēs sākam ikgadējos darbus. Ziemā, kamēr tās eglis vēl ir apsnigušas vai laika apstākļi mums neļauj, mēs vairāk koncentrējamies uz galotņu izveidi. Mēs pārstaigājam laukus un piegriežam galotnes. Sandins Zeme egļu audzētava ir vienīgā Latvijā, kas ir certificēta kā bioloģiskā saimniecība. Tas nozīmē, ka Ziemassvētku eglītes tiek audzētas bioloģiski. Elis Ragauš, Gunta Matisona, Rendis Žagariņš, Vidzemes televīzija.